Sveiki visiem un gribu izteikt lielu paldies sadales tīkliem par to, ko viņi dara, jo viņi preventīvi jau izglīto mūsu jauno paaudzi, lai tā tad viņi jau zinātu, ko darīt un ko nedarīt. Jā, es esmu Laura no Bita Latvija klimata kontroles un jā, mans nosaukums, amata nosaukums tieši tāds arī ir. Es kontrolēju klimatu mūsu kompānijā. Un jau līdzīgi ko stāstīja iepriekšējie runātāji, arī Bita Latvija redz to, ka uzņēmums veiksmīgi var darboties tikai tad, ja viņa darbinieks ir laimīgs un viņa tas dzīves balanss ir tuvu tam pilnajam aklim. Un mēs to kopējo bildi arī redzam tā, ka viņam ir jābūt balansā ar visu. Tie, kas saka, ka darbs ir tikai darbs, būsim godīgi, viņi nu melo, jo 8 stundas jūsu dzīves, jūs pavadat darbā, nu tad tā ir daļa no jums, un Bita Latvija redz, ka tam ir jābūt forši. Forši visos aspektos, un šodien, ko esam stāstījuši par to, kā mums ir ar bērniem, jo šāda situācija ir pavisam normāli dienu ofisā, kad es atnāku, tas ir Kārlis. Viņš ir mūsu pārdošanas vadītāja dēls, un šajā dienā bija tā, ka Kārļa māmai bija neatliekams izsaukums uz darbu, un Kārļa tētim Martam bija jābūt pie mums darbā, nu ko, mūsu durvis vienmēr ir atvērts bērniem, un Kārlis iejūtās zvanu centra operātora darbā. Tāda ir mūsu ikdienas, kā es saku, atnākot pie mums ciemos uz Bita Latviju, jūs vismaz vienu bērnu noteikti Rīgas ofisā satiksiet. Nu lūk, un kad ir pie mums, mēs patiešām esam atvērti bērniem, bet domājam arī par viņu drošību. Visi bērnu vecāki ir instruēti par to, kā viņiem ir jāuzvedās ofisā, jo mums tomēr ir pāris riski, slidkalniņš un stikla kāpnes, pa kurām bērni skraida. Tad, nu lūk, viņiem atnākot pie mums, vecāki paši uzņemās rūpes, izstāst, ko drīkst, ko nedrīkst. Un, kas ir interesanti, arī mēs pārējie darbinieki, kas varbūt, ja Kārlis nav mans dēls, tas nekas, es viņu ik pa laikam pieskatu, ja skatos, ka viņš pārāk ātri skrien pa tām trepēm, es saku, Kārli, bišķiņ lēnāk. Nu lūk, un pagājušā gada rudenī mums kopā ar darbiniekiem radās ideja, ko realizējām, un parādīšu no sākuma video, un tad izstāstīšu, kāds bija mērķis. Kur tu esi? Kaut kur. Viņi saskaitiet, cik tur ir šūpels, un tad zvanim atpakaļ. Mēs esam sapiedot, ka jāiet pie bērnu laukumiņa. Jā, tā zvanīja. Nu, bet ja tas būs lūks, tad es nezošu laimīgā. Darīs! Kur tu esi? Es esmu bērnu laukumiņā. Būs uzdāms tev. Jā, kaut kas uzmanīgi. OK. Halo! Ir 8 šūpels. Vai tu esi kaut kā? Jā. Cukuru vēl maksā 2,50. Tagad tu esi man kaut ko, jā? Jā. Bija jauki, tāpēc, kad noderēs. Ļoti labi, forši bija. Mēs viņus varbūt tās drošāk varam kaut kur palaist un zināt, ka gadījumā, ja kaut kas, mēs arī spēsim viņus atrast. Un piezvanījām arī. Man ir svarīgi zināt, lai kur bērns ir, vai viņš ir tajā drošajā vietā, kur es esmu viņu atstājis. Kurš no jums tad ir tas, kas iet piedzīvojumos viens pats? Es. Kā tad tā? Man patika draudzinēm tusēt. Esmu ļoti īpaši laimīga. Jā, kāpēc tā? Tā, tu esi lielā loterijas uzvarētāja. Jā, tad bērnu drošības pulksteņi aktīviem bērniem un mierīgiem vecākiem. Tā, varam slēgt nākamo slaidu. Jā, ejam atpakaļ. Tad mierīgi vecāki un kam tad tas ir paredzēts? Es nezinu, kā šai auditorijai, bet gan jau, ka saskarsmi ir bijuši ar mazajiem bērniem, kuri ir aktīvi zinātkāri un grib visur būt un visu pieredzēt. Un mums kā vecākiem nesanāk ik uz soli viņiem izsakot līdz. Tad šīs mazās štelītes, viņas nodrošina mums to, ka mēs arī tanī mirklī, kad neesam viņiem klāt,
mēs zinām, ka viss ir forši un viss ir kārtībā. Pavisam vienkārši, ērti lietojami, un šis ir paredzēts tādiem nu, bērniem, kuri nu, no 3 līdz 6, 7 gadu vecumam, jo telefons ir tā, ka nu, viņš, var, viņš mums tāds paliels ir, var izkrist, var atstāties somā, bet pats bērns skraida apkārt. Tad pulkstens vienmēr ir ar viņu, un kas ir tur tās funkcijas foršās, ka pats vecāks var redzēt, kur tad viņš atrodas. Tur ir iestatījumi, kur jūs kā bērnu vecāks varat redzēt, o, skatos, viņš ir izgājis no zonas, kurā viņam ir jābūt, piemēram, no pirmsskolas izglītības iestādes, kam nevajadzētu notikt, bet ja nu gadījumā tā notiek, tad uzreiz uz vecāku telefonu atnāk ziņa, hei, ir trauksme, tavs bērns ir izgājis ārā, neplānoti. Ir arī tādas foršās fīčas iekšā kā sirsniņas, ko vecāks var aizsūtīt bērnam un teikt, hei, paldies, ka tu saklāji gultu. Piemēram, ja? Vai iesūtīt balsziņu, atstājot kādu informāciju, lai bērns izdara. Nu, lūk, un mēs iesaistījām mūsu pašu darbiniekus un viņu bērns, lai viņi testē un skatās, kā tas darbojās. Arī sabiedrībā zinām, cilvēki izmantoja, testēja un arī joprojām izmanto. Un tiešām labas atsauksmes izsaka par šīs it kā mazās lietas noderību. Un šī drošība ik uz soļu mēs arī birojā testējām, kad bērni mūsu birojas pietiekami liels, bet bērnus laidām visu biroju, lai saprastu, kur tad viņi ir. Un viņiem šī liekas pavisam jautra spēle, kas caur tādu jautrību, bet tomēr nu, godīgi sakot, tādu ļoti nopietna lieta, lai mēs vecāki būtu droši. Un jā, tā nu mēs ar tiem drošības pulksteņiem darbojoties esam nodrošinājuši to, ka mūsu darbinieki ir droši, kur ir viņi bērni, bet ne tikai. Mums ir tā, ka mēs esam aptuveni 700 darbinieki, un kopā mēs saskaitījām uz vakardienu plus mīnus, nu cik mēs varam saskaitīt, ir ap 220 bērniem, kas ir līdz 12 gadu vecumam. Nu, un ja mēs tā skatāmies, mūsu lielākais birojs ir Rīgā, tur mēs esam ap 400, un skaidrs, ka šo 400 cilvēku vidū ir vecāki ar bērniem. Nu, lūk, vecāki ar bērniem, un ir vasara, bērnu dārzī. Ir, kas ņem atvaļinājumus bērnu dārzos, un tad ir jāizdomā, kur tad bērnu salikt, un viens sūt uz laukiem, kāds saplāno tātad tēti un mammas, kurš ņems atvaļinājumu pirmais, kurš otrais, lai tad šos bērnus pieskatītu. Bet mēs sekojām darbinieku ieteikumiem, sadzirdējām viņus, un ko mēs izdarījām, mēs uztaisījām bērnu dārzu. Bērnu dārzs mums bitē ir greizi, gadā, vienu mēnesi. Šajā gadā šis jau ir ceturtais izlaidiens, tā teikt. Mēs tūlītās jūlijā uzņemsim jauno grupiņu. Un grupiņā ir dažādi vecuma bērni. Mums ir auklītes, kas ar viņiem darbojās. Tātad darbinieku pienākums ir atvest bērnu no rīta, ielaist iekšā, tad viņi tur spēlējās. Tad pusdienas laikā aiziet kopā papusdienot, paskatīties, ko tad sazīmēs, ko iemācījies dziedāt, rakstīt, līmēt un tā tālāk. Un vakarā noteikti ir jāatcerās viņš paņemt un aizvest mājās, ja, jo nākamajā dienā kā būs jāved šurpu. Nu, lūk, un kā jau es teicu, ceturtais gads un bērnu pulks aizvien aug. Kas ir interesanti, šajā gadā man jau ir pienākuši divas dāmas, kas viena prasīja, vai viņas mazdēls var nākt. Tas nozīmē, ka ne tikai bērni, bet arī mazmaz bērni. Un viena meitene, kur pienāca, vai viņas krusdēls var nākt. Tā kā man liekas absolūti fantastiski, ka mūsu darbinieki aizvien vairāk to izmanto. Nu, un šajā gadā tas pulks nav tāds ļoti, ļoti liels. Ja mēs skatāmies, 400 darbinieku mēs esam, bet bērni būs ap 25. Tā kā arī gana plašs pulks. Un tā nu viņi tur to mēnesi darbosies, bet kas vēl ir interesanta ziņa, viņa pēc tā jūlija nekur nepazūd. Augusts mums ir pilns ar bērniem. Un jā, darba vide mums arī ir ļoti draudzīga bērniem, proti interesanta, mums ir bērnu stūrīši, šļūkšanas truba ne tikai bērniem, bet arī vecākiem, un viņiem patiešām patīk, jo tad, kad ir jāatgriežās skolā un bērnu dārzos, viņi saka, vai mēs varam aiziet vēl bišķiņu līdzi, tāpēc arī tad, kad ir skolas brīvlaiki, nu, kas ir rudenī un pavasarī, arī tad mūsu nu, telpas ir piepildītas ar bērniem, kas mūsuprāt ir baigi forši, un tā ir daļa no mūsu kultūras. Jo viņi ir savējie. Nu, lūk, tā kā es jums novēlu, lai droši un ar smaidu, un bērni ir
forši arī korporatīvajā vidē var pastrādāt un ļoti labi var pastrādāt. Tā kā no tā nevajag baidīties, vajag tikai rast iespējas. Tā kā tas arī viss. Paldies!